Ilzes un Pētera Līču mājās Saukas pagastā tās ir visur. Gan garās rindās dobēs, gan vairākās siltumnīcās. Drīz būs 10 gadu, kopš Līči audzē rozes. Šobrīd te ir vairāk nekā 600 šķirņu. Gandrīz visām saimniece zina nosaukumus. Tagad ir tā lielā daudzveidība, tas skaistums ir tā, ka ir ziedu karaliene, roze viennozīmīgi. Un tāda ziedu daudzveidība un arī tas ziedēšanas ilgums. Atgriežas arī tās mūsu lauku sētas puķes, bez kā varbūt tās ir grūti pat iedomājums. Tāda lauku sēta kā bez pojenēm, bez rozēm un flokšiem. Bet rozē ir tā burvība, ka viņa zied visu vasaru. Tas nav viens īsts mirklis. Tas ir, kā ap Jāņiem sāk ziedēt tā līdz pat novembra svētkiem, kāds zieds ir. Sākās jau droši vien no bērnības, kad es zināju, ka es būšu dārzniece. Un puķkopība vienmēr ir interesējusi, tādēļ arī aizgāju uz Bulduru tehnikumu, mācīties puķkopību, kuri absolvēju un beidzu. Bet tas ir bijis tā visu laiku dzīves laikā hobijs. Puķkopība un lauku īpašums, vienmēr tās dobes ir patikušas. Bet tad bija bērni mazi, bija jāpelna nauda, jātaisa biznesa. Un puķis bija tikai hobijs. Un tad, kad bērni bija paaugušies, un tā kā likās, ka varbūt dzīvē vajag dzīvot savādāk un savam priekam vairāk biznesu pārdevām un pievērsos hobijam. Hobijs lēnām pārtapa par rožu kolekcijas dārzu un stādu audzētavu ārītes. Saimniecībā ar visu tiek galā pašu spēkiem, bez algotu strādnieku palīdzības. Citiem saka, kad uz vecumu, ka katrā latvieti ir zemnieks, ka man jau laikam tas zemnieks ir sēdējis arī tai bērnībā kaut kur iekšā. It kā lauku bērns esmu, bet tā mana bērnība gājas dzīvoklī, jo viesīte kaut mazpilsēta, bet pilsēta ar dzīvokli, ar mazdārziņu. Vecāki gan nopirka arī vecu lauku māju, kur mēs braucām pa vasarām strādāt. Bet kamēr tās mājas nebija, vasaras laikā skolā bija lotosi, bija skolas dārziņi. Bet es pieteicos katru gadu manuprāt, pat jau no otrās klases es gāju, bija vietējā dārzniecība. Un vienu mēnesi strādāju, liekas dīvaini, bet man patika ravēt. Un man tiešām, man joprojām patīk ravēt. Tas, ka uz rudeni vairs negribās, tas ir daudz, tas ir cits jautājums, bet man tiešām patīk. Roza attiecības man jau no bērnības, kad man lika, tā teikt, itītī kaut ko padoti, pienest no bērna kājas, kad vēl Bauskā dzīvoju. Tad mums bija brāli un māsu visādi dažādi uzdevumi, jo tēvs un māte arī audzēja rozes stādus. Un tad mums tur bija diezgan ko pa brīvdienām, tā teikt, iesvīst. Pētera vecmāmiņa savulaik bija aizkrauklis dārzniecības vadītāji. Arī tēvs darbojās ar rozēm. Uz šīm mājām, kuras sanāk piederēja Ilzes tantēm, abi pārcēlās uzreiz pēc kāzām. 30 gados izveidojuši skaistu saimniecību ar izkoptu ainavu. Kad apprecējāmies, vīram tikko bija palikuši 18 gadi. Mēs divi jauni pilsētnieki atnācām uz šeit, kur mēs sēžam, visur bija krūmi. Purvs mēs dzīvojam, ja redzat, ka ir dīķi, patreiz tas nav skaistumam, tā ir nepieciešamība, jo šeit bija purvs un visur niedres. Un viss un neviens neticēja, ka tādi divi pilsētnieki jauni te paliks. Bet tā mēs esam. Palikuši un iedzīvojušies. Savā laikā mums bija biznesiņi vēl dažādi, bet tie tā kā beidzās. Tad es vienu momentu strādāju pa būdra vadītāju Jēkabpilī, bet tā kā sapratām, ka nevar skriet uz mājām tā kā uz ugunsgrēku laistīt kaut ko ķert un grābt, un kad jau paliek pa grūti, un tad ar iepriekšējā darba vietu šķīrāmies kā draugi un palika tikai uz stādaudzētavu. Un savā ziņā, es neko arī nenožēloju, jo es tad dzīvoju savā purvā, un mani no tienas ārā tik kātri nedabūs neviens. Laikā nevienam nekādas puķes nevajadzēja, jo te bija tie laiki, kad bija no sākuma svarīgāka kotleta leduskapī, kas ir cilvēkam no sākuma jau, protams. Pirmais bija, tas bija tie sņigu un jēgu, kad vispār nebija praktiski ko ēst, tā kā augusts tā tikai bija. Tagad cilvēki atkal labu laiku atpakaļ, jo tā jāsaka, var atļauties arī kaut ko par skaistumu.
Katram jau gribas dzīvot arī savā sakoptā vidē, un tad kuram rozes, kuram kaut kādi citi flokši, jo man jau pašam tikai rozes un flokši ir. Katram kārtīgam vīrietim. Nu, tad tās, pie tām rozēm nonācām tādu teikumu, nu, pamēģināsim ar simtiņu. Sākums pat nebija viena šķirne, bija tieši 50. Jā, jo braucām pie Uzulnieka kunga Rīgā, šausmīgs Šarmans kungs, un domāju, ka daudz rožu audzētāji zina viņa vārdu, kurš gan mums pamācīja, ka es pirms tam arī biju, nu, protams, kā arī mūsdienās sēdējusi internetā un mēģinājusi saprast, kas man varētu patikt, kura roze un kā, un es biju izrakstījusi pirmās šķirnes, kuras es gribu iegādāties. Nu, kā mātaugus ar ko sākt. Un tas bija tieši no Jāņa Uzulnieka kunga Rīgā, pie kura mēs arī, viņš arī, kad iegādājāmies šķirnes, laipni aicināja, kad Rīgā, kad potaisim brauciet, parādīšu, kā mēs to daram. Nu, tagad jau tā kā ar vienu pa siltumnīcai klāt, tad jau sapratām, kad kaut kā par īsa tām mazajām siltumnīcām. Un tad būvējāmies uz augšu. Oi, kas tas ir saziedējis kafē? Šitas kafē? Jā, smuks. Ārā viņš tik smuks nebija. Nu, ārā ir tumšāks, jā, te ir. Re, kur to nesmuko lapu nogriez. Lai smukāks krūms jau biežāk apgreiza, izveidojas skaistāks krūms. Jaunie dzinumiņi smukāk aug. Vecējs ziets noņem spēku nost. Mm-hmm. Nē, nu šitās jau jāmēslo, tagad ir otrreiz. Jo, tas, kur sākusies otra ziedēšana, tad būs tādas smukākas. Un kāpēc šito atstāji, ko? Sēklē. Nē. Īstenībā šeit ir biezāks, tur platāks vajadzētu laikam pareķināt pēc tam, nē. Kā stāsta saimniece, ir svarīgi, ka apmeklētāji un pircēji redz ziedošu augu, jo vienas un tās pašas rozes uzvedība var atšķirties, piemēram, Liepājā un Rēzeknē. Tajā valstī, kur viņa ir radīta, tomēr viņa uzvedas savādāk nekā pie mums un arī kā veido to krūmu, jo nu, pēc fotogrāfijas vien, nu, manuprāt, ir ļoti grūti novērtēt, vai tev vajag to, tieši to šķirni dārzā vai nē, jo dabā skatot ir nu, savādāks priekšstats. Un pat ne tikai nu, no tā vai silts vai augsts, bet pat no augstnes skābuma var mainīties krāsa no rozīgākas uz oranžīgāku vai nu, uz košāku. Jā, katrā vietā krūmiņš būs tomēr nedaudz savādāks. Kā es saku klientiem, viņai daudz neko nevajag, tikai sūdus un mīlestību. Jo rozai garšo ēst, viņai tiešām garšo ēst un līdz ar to tā barība viņai ir svarīga. Bet, nu, manuprāt, tiešām, nu, tas ir nu, pabarot un mīlestību un neko vairāk arī. Rozes prasa pūles, laiku un finanšu ieguldījumus, bet līči nesūkstās. Nē, nu, badā nemirstam, milinārs sarkst arī neesam. Nē, nu, pietiek, mums jau vēl te ir bišķīt arī īpašums, kur arī mežiņš ir kaut ko šā tad iznāk nocirst. Bet sadzīvot var. Nav jābrauk kā jaunākajiem Mercedesiem, viss būs kārtībā. Ilze glabē vectēva Jāņa Brašļa pierakstus un diplomus, kas viņam pasniegti par sasniegumiem rožu un neļķu selekcijā un dalību ziedu skatēs. Vectēvs nomira 2 gadus pirms Ilzes nākšanas pasaulē. Jānis Brāslis bija Bulduru dārzkopības skolas absolvents, 1927. Gada izlaidums. Tolaik skolas direktors un pasniedzējs bija izcilais dārzkopis Pēteris Dindonis. Arī mazmeita pēc daudziem gadiem jaunieatkarīgajā Latvijā beidza šo izslavēto dārzkopības un puķkopības speciālistu kalvi. Tā interese par rozēm, jāsaka tā, ka jaunībā man nemaz nebija. Lai cik dīvaini tas nebūtu, bet ir kaut kā nu, uz vecumu, arī nu, sentiments, kaut kas, un sāku kaut kādus varbūt papīrus un pacilāt. Un ir vectēvs Jānis Braslis ir Latvijas pirmais rožu selekcionārs un tā interesē. Un savukārt vīram arī nu, vecmama bija ar rozes audzējis, nu, viņam arī dažādas puķis bija nu, dārzkopības vadītāji un vecāki to bija darījuši. Un kaut kā tā bija, nu pamēģināsim, kā ir uzpotēt rozes. Un ir ļoti žēl, kad mums bija
nu, kā teikt, ir lieli zinātāji, kas ar to bija darījuši, potējuši, audzējuši, un tā jaunībā tās intereses nebija, un tad, kad mēs to izlēmām, vairs nebija kam pajautāt padomu, un tas viss nāca pašmācības ceļā, jāsaka tā, nu, skola, protams, bija, bet nu, kaut kas jauns, un ja tu gribi nodarbi pašiem, tas bija jādara, un kaut kā tā nonācām, un tagad tas tā ir ievilcis, ka tas hobijs ir jau pārvērties par sava veida biznesiņu. Vectēva rožu ārītēs nav. Ir nosaukumi un apmēram apraksts, kā izskatījās, bet nu, es pati redzēju, diemžēl, nē, es tādēļ arī grūti saprast, vai tā varētu būt vai nē. Bija tie nosaukumi apmēram, varbūt citi, tie bija kaut kādi latviski nosaukumi? Jā, nu, mazā Maija, Malda, kas ir manas mammas vārdā, Tatjana Tereškova, sarkana, manuprāt, bija nostaļģija, poēzija, tā, Jāņu nakts, jāskatās vēl papīros, nu, tad ar numuriņiem. Jā, bet nu, jā, bet diemžēl, nu, ir tā kā es vēl neesmu zaudējusi cerību, ka varbūt. Jo kad mēs uzsākām meklēšanu, nu, teiksim, rožu, mums šo visu nedaudz pamaisīja Covids, jo tad nevarēja braukāt, skatīties un tomēr, nu, tas arī bija salīdzinoši ilgs laiks no tā mirkļa, kad darīja kaut ko. Un tie bija tomēr padomju laiki, un ar tām certifikācijām viņš daudz ko nepaspēja. Un nosaukumi ir diplomi par atsevišķiem šķirņu nosaukumiem un kaut kas, bet nu, arī tagad nu, lielie selekcionāri pasaules tomēr ir tā, ka tās vecās šķirnes vairs nepavairo, un viņas tā arī, ja viņas dārzos nepaliek, viņas diemžēl aiziet nebūtībā. Nu, tā mana lielā sāpe ir tā, ka es jo projām esmu meklējumos vismaz kaut ko iegūt no nu, vecā mantojumā kādu šķirni. Cerība par vienu rozi, ka tā varētu būt, viņa ir. Tas, kas man ir noteikti no vecā palicis, ir tomātu šķirna. Un tas ir paldies mammai, kura audzē tikai vecā tomātus, lai nesaziedās ar citiem. Un iedod man sēkliņas, un es katru pavasari sēju. Tomāti ļoti lieli. Ļoti garšīgi, varbūt nav tik ražīga šķirne salīdzinoši ar jaunajiem hibrīdiem, bet ir vecais, labais lauku tomāts. Ar jaunu rožu šķirņu selekciju Ilze nenodarbojas. Es pat par to esmu domājusi, bet laikam pacietības nav tik daudz, jo nu, runa pat nav par to, ka tu apzinies, ka tas nav ne gada, ne divu darbs, lai izstrādātu šķirni, tur tiešām paiet 10 gadi. Un ne tas, bet arī tas pats process, tā aputeksnēšana kaut kā. Nu, bet laiks rādīs, kā tā to pacietību var, kad ja līdz rozēm nonācām, kā vīrs smējās pensijas fonds, tad varbūt, kad arī līdz selekcijai vēl kāds jāpaciešas un kaut kas mēģināt. Jo būtu jau forši, bet vēl nē, vēl līdz tam nobriedusi neesmu. Ārītēs aug arī nezināmas rozes, kuras atceļojušas no lauku sētām, daudz stāvu māju pagalmiem, veciem dārziem, kurām dod īpašnieka vārdu. Šī ir roze ar neoficiālo nosaukumu Valija. Pagaidām ar oficiālu. Mūsu oficiālais ziedēšana Vilnis pirmais riktīgais muguras, bet var pat nojaust, ka ļoti laba ziedētāja, izturīga. Sena roze, kas mums ir īpaši ar to, ka tieši no mūsu pagasta dobes nākusi. Un nu jau arī daudzos Latvijas dārzos, jo tie, kas viņu ir redzējuši pilnziedā, tie arī uzreiz ir atzinuši par labu esam. Tāpat mums ir piemēram roze Meža iela, kur aug viesītē pie jaunā Meža ielā. Daudz dzīvokļu mājām. Tā kā mums ir nu, vairākas tādas arī bija Mirdza, to mēs šķirni, nu, diemžēl Mirdza tika pārdēvēta par Ņūdaunu, jo mēs sapratām, kāds ir oriģinālais nosaukums. Bet ir neretas parka roze, tad mums no Zilupes puses arī atbrauca vīriešu vārdā. Viktors, nē, bet Valērijs arī tāds mums ir. Rožu kopējiem darba netrūkst vai visu gadu.
neilga atelpa ir tikai ziemā, decembrī un novembrī, kad rozes guļ. Bet jau janvāra vidū viņi sāks jau plānot un gatavoties jaunai rožu sezonai.